Orientējušies tev parādi jauniem, kā jāspīd. Jā, labdien visiem! Ar ko es gribētu sākt savu stāstījumu, ir tas, ka es vēlētos kliedēt mītu par to, kā apbruņot ir šī laika, teiksim tā, karavīri, par pašu izplatītāko ieroci. Un tas viss nebija sobens. Kā mēs redzam, šeit vīri visi ir tērpti bruņu kreklos, bruņu cepurēs. Viņiem pie sāniem ir dārgi ieroči. Šādi bruņoti vīri bija tikai, teiksim tā, paši bagātākie, kas varēja būt, teiksim tā, kara draudzes locekļi. Pats izplatītākais ierocis šajā laikā tomēr ir un paliek šķēps un cirvis. Tas ir tie ieroči, ko var izmantot arī medībās, tieši šķēpu, un ko var izmantot arī mājsaimniecībā, kas ir cirvis. Jo lielāko daļu no karaspēka vienībām sastādījuši šie paši zemnieki, kas ir tās zemesardzes vienības, armijas lielāko vietējos sirojumus. Vēlāk, kad tiek rīkotas lielākas militāri plāni, tātad teritoriju ieņemšana, tad tur tiek komplektēta arī piesaistīt šī te kara draudz, un tur pavisam cits bruņojums. Ko mēs redzam vīriem mugurā? Tas ir no dzels riņķīšiem. Tātad katrs riņķītis ir vai nu cirsts, vai sakniedāts ar kniedi bruņu krekls, kas principā sastāv dārgāko no visa ekipējuma. Galvā ir bruņcepura. Šeit mēs redzam tātad agrāk jau apmēram normāņu tipu bruņcepuri, kas ir kalta no viena gabala. Izskaļot ir bruņcepuras, kur ir stīpotās bruņcepuras, kuras sastāv no vairākām detaļām, un ir arī šis deguna sargs. Bruņcepurēm nāk kakla aizsardzība arī no tieši tāda pat kniedāta riņķīša aizsargs. Slāvu bruņcepurēm šie riņķīša aizsargi ļoti bieži, kā mēs redzam, arī šie kakla aizsargi tiek stiprināti klāt pašai bruņcepurei. Tā ir tāda slāva tendence. Rietuma Eiropā parasti ir valki no šādiem riņķīšiem kaputas virsū un tad sēdina šo te bruņcepuru, kā piemēram mēs redzam Pēterim. Ir šāda kaputas, kurai virsū nāk bruņcepura, kas ir divas atsevišķas detaļas. Vēl par aizsardzības bruņojumu. Karavīram ir vairogs. Vairogs sastāv no egles dēlīšiem, kas ir savā starpā sastiprināti ar rokturi, pie kā viņi stiprinās. No otras puses viņam noklāja rādu. Ir atrast vairogu, kur rādi ir sekti šim vairogam no abām pusēm. Pa priekšu noklāja iekšējo kārtu, tad nāk ārējā kārta. Dēlnas vietu, lai aizsargātu, klāja šāds dzels aizsargs, ko sauc par umbonu. Atceraties šo nosaukumu. Tas ir no dzels, bet ir arī atrast arī Latvijas teritorijā, piemēram, Tīrā, kas ir netālu no Rucavas pie Liepājas, ir atrasts šāds pats vairogu koka aizsargs, kas ir gatavots no koka, no bērza mazerpuna, kas ir šāds izaugums, kas ir bērziem, parasti ir šāds koka slimība, tad šāds stiprinās koka vairogu. Runāt vēl par vairogiem, ir senais nosaukums, viņiem ir, kas ir piefiksēts, tas ir šķīda. Šķīda, tāds senais vairogu nosaukums. Pirms kaujas, lai uzmundrinātu vīri, ir tātad no kronikām zināms, ka vīri daudzīja saviem ieročiem, vai nu tie bija zobani, vai cirvi, daudzīja pa šīm metaliskajām daļām, vai arī pašu vairogu virsmu, tātad uzkurinādami gan sevi tieši tā. Un ja to dara masa, kas sastāv kaut vai no tiem pašiem 100 vai 200 vīriem, vienlaicīgi radot šādu troksni, tas noteikti bija ļoti efektīvi. Vēl par cirviem runājot, ir šeit mēs redzam ierocis, kas ir tverams vienā rokā, tas ir platasmens cirvis, arī ļoti tipisks ierocis šim gadsimtam, šim laika posmam, vēlam dzels laikmetam, kas principā robežojas 11. līdz 13. gadsimts. Šo platasmens cirvi reizēm dēvē arī par
bārdas veida cirvi, jo viņa šī darba daļa veido tā kā džekiem bārdi, ja? Bet ir arī cirvi, kas ir tverami divās rokās, un to sauc par āvas tipa cirviem. Un, vai no eidas vai kiki paceļ augstāk. Šāds ierocis ir tverams ar abām rokām, un šis ierocis bija ļoti izplatīts kuršiem. Tātad tiem iedzīvotājiem, kas mūsdienas Kurzemes teritorijā dzīvoja. Atsevišķi eksemplāri ir arī atrast Daugavas Leiticē, kas ir lībiešu teritorijās, kur ir, teiksim tā, 2. vietā pēc šo cirvju atradumu skaita ziņā. Ko lai vēl piemin par vīru došanos cīņās, kā dažkārt tika izvīlēta vai šī cīņa būs veiksmīga vai nē, ir ziņas tātad par to, ka ir divas darbības veikts, lai noskaidrotu veiksmīgu vai tieši otrādi neveiksmīgu kaujas iznākumu. Pirmkārt, vīri klausījās putnu balsīs, putni apklus. Otrais tika mesti burtu koki, mesti burtu koki, kas ir tādā veidā no viņu savstarpējā novietojuma kāds zinošs cilvēks spēja nolasīt, vai vīriem būs veiksmīga cīņa vai nē.